Nedziedāšu, dānāšu ziedus. Lūdzu. Labīja. Roberts daudz impulsīvāks nekā man sākumā šķita. Tas ir ļoti labi dejā, bet šeit tad mazliet apgrūtinoši dzīvē. Es esmu ļoti priecīgs, ka Linda ir ļoti pacietīgs cilvēks, un mēs kopā varam labi diezgan sadarboties. Šis projekts Dejo ar zvaigzni ir tāds tā kā maratona distance ar daudziem īsiem sprintiem, kas ir diezgan liels pārbaudījums savstarpējām attiecībām. Šie divi mēneši ir varbūt īstais laiks pasa doblē, jo nu pasa doblē ir vajadzīgs, nu, ja niknums, tad līdz pēdējam šūnas atomam, un tad nu, mēs spridzināsim, cik vien varēsim. Pasa doblē dejo Linda Lin un Roberts Nemiro. Dejoja Linda Lin un Roberts Nemiro. Linda un Roberts. Linda, pagājušajā reizi, kad es mēģināju atteikt jūsu abu sniegumu ar Robertu, tu teici, ka tu to kaut kur jau esi dzirdējis. Šoreiz es esmu vienkārši mēms. Godātā žūrija, klausīsimies jūs. Sāksim mēs ar Anitu. Zini, es ar mazliet esmu mēma, jo tad, kad tā... Tad es varu teikt paldies? Nē, es tomēr kaut ko gribu teikt. Tad, kad tā mūzika sāk skanēt, es domāju, ak, jēziņ, šito grūto mūziku, šito neritmisko mūziku, tikai melodija, bet viņi to izdarīja tik perfekti, viņi šeit kustējās gar mums tik klusi, ka nevarēja sadzirdēt pilnīgi neko no viņu soļiem. Tas nozīmē, cik ļoti kontrolēts bija viņu pēdas pret grīdu, cik ļoti kontrolēta aizpildīta bija kustība. Viņu snieguma skaļums pieauga ar mūzikas skaļumu. Kolosāli. Ko es pamanīju vēl, bet tas jau patiesībā es pamanīju no pirmā raidījuma, kad jūs dejojat lēno valsi, kad Linda ļoti labi jūt apjomu. Bērni, Roberta, droši vien, ka tā ir tava nopelns, jā, jo jau no pirmās raidījuma ļoti labi nolikts apjoms, un tāpēc Roberts tevi ļoti labi varēja vadīt. Jā, liels paldies par šo sniegumu, brīnišķīgi. Paldies, Juris Steinbergs. Man tas brīdis patīk, kad mēs ar agriem, mēs būtu sēdējuši blakus, mēs droši vien būtu rociņi šitā sasituši, jo tajā brīdī, kad tā kaita... Jā, bija. Bet tas izstājas. Jā, tieši, par to tev izdarīja. To jau mēs te arī... Es tieši par to tev... Klaigājam, jo izstājas no līdz galam.
Tas ir viens. Otrs. Es pieļauju, ka daudzi televīzijas skatītāji pēc tam varbūt rakstīs komentārus internetā, ka nu, būtu pats pamēģinājis un tad vērtējis un tā tālāk. Hihi, zaķīši. Nu, pamēģini. Pamēģināšu arī, tā kā pienāks īstā reize, bet es varu vērtēt dejotājus šodien. Es tagad runāju tik gar, tāpēc, ka tas pēdējais laikam pēdējā iespēja tikt pie runāšanas. Šitais jau bija laikam pēdējais pāris. Nē, Jūri, mēs uz titriem vēl varam runāt. Ir tā, ka, redz, es varu vērtēt tikai ar sirdi. Nu, respektīvi, es nezinu knifus, kustības, pozas, bet es vērtēju kopumā to iespēju, ko atstāja šis priekšnesums uz mani kā skatītāju. Cepurnost. Paldies. Leons Sviedrs. Puisim, tai galā, kad ir Batman meitene pietupusies, ja? Aprēķini rondu, kad tu meti, ja? Aprēķini Batman augstumu tā, lai nebūtu saliekt kāju metot. Ja? Jā, ok, bet tādā gadījumā tas ir neveiksmīgi tas moments, jā? Tur nevajag saprast. Jā, tas ir viens. Otrs, bet tūlīt nomierināšu. Dāma ir dzimusi šai mūzikai un šai dejai. Tas izteica tas, ko viņa šeit darīja un šajā mūzikas programmā, tas pateica visu skatītāju paši arī redzēja. Paldies, Leon! Agis Daņļēvičs. Jā, nu izvēloties Ravel Bolero ir, man liekas, tas ir tāda, nu, tā ir augsta teiksim, mūzikas izvēle, jo nav, kā zināms, ļoti bieži mēs dejotāji, kā saka, parazitējam uz populāru mūziku un uz labu mūziku, bet šis nav tas gadījums. Man ļoti patīk, ka jūs spējāt šo mūziku piepildīt un nodejot visu tā, kā tas, ko šī mūzika prasa. Tad par man visu laiku, kad jūs sapzīt šodien visu laiku visi vistos dejojat pasadobli, man visu laiku nāk prātā pagājušajā šovā, kad šitais te Roberto teica mana bulīte, ja? Tad šinī, un vienkārši atceros to skaistu to teicienu, un atkal šīs pašas dejas beigas bija ārkārtīgi veiksmīgi atrisināts, tas tiešām nu tas pats jāsaka tas tamī Viss asiņēnākais skats, tās uzvaras garša, ja? Tas bija ļoti, ļoti iespaidīgi. Ļoti paldies, Agri! Jā, paldies! Paldies, Agri! Tāpēc jau tas Roberto braucu uz Eirovīziju, ka teica mana bullīte. Godātie skatītāji, šis bija pāris ar 8. Kārtas numuru vakarā, kad... Nu, vispār vakaras jau ir, es gribēju teikt, pēc pāris mirkļiem, kad sāksies balsojums, tad atcerieties 0-8. Lindelīna un Roberts Nemīro. Milzīga uzdrīkstēšanās izvēlēties Ravel Bolero. Es domāju, visritmiskāko un vishipnotiskāko mūziku, kādu vien jūs varētu izvēlēties. Palūkosim, cik hipnotiski tas ir iedarbojies uz mūsu žūriju. Lūdzu. Juris Steinbergs. 10. Anita Šmite. 10. Agris Daņiļēvičs. Agri, dari to. 9. Leons Zviedris. 10. Jo! Paldies. Pieraplaus, tas ir Gavils. Es domāju, tas ir šī vakara visaugstākais novērtējums. Es ļoti ceru, ka šajā brīdī jūs varēsit paust visu mūsu dalībnieku viedokli par šo vakaru, par šīm dejām, par mūsu žūriju, un tikmēr jūs jau visi varat draudzīgi nākt mūsu pulciņā. Saki, lūdzu, nu kā tev šķiet, vai tev viss izdevās šovakar? Jā, man viss izdevās, mums viss izdevās, jo šo mūziku, šī mūzika gaidīja uz interpretāciju gadus, Nu, aptuveni tik, cik es mācījos mūzikas koledžā, nu, aptuveni 10. Tas ir bijis tavs sapnis? Jā, tas bija mans sapnis 10 gadus. Redz, un tev ir izdevies to piepildīt šajā vakarā mūsu skatītāju acu priekšā un žūrijas acu priekšā, kuri to ir gana labi novērtējuši. Kā Linda tika galā ar uzdevumu šovakar? Linda tika galā ar uzdevumu ļoti labi. Mūzika arī bija viņas izvēle, un tas bija liels izaicinājums. Un vēl es gribēju pateikt lielu paldies Valērijam un Agitai, jo viņas diezgan spēcīgi palīdzēja pie šīs horeogrāfijas veidošanas.